Čā tā, es esmu Daumants Vidiņš, esmu no Liepājas, oriģināli dzimis Valmierā. Kāpēc varētu būt LMK zvaigzni? Tāpēc, ka vienkārši patīk vadīt raidījumus, ir pieredze šīnī jomā un nodarbojos ar geogrāfiju, taksometru vadīšanu un bērnu skološanu. Labdien! Latvijā turpinās siltā ziema, un tas pateicoties Ziemeļa Eiropas aktīvajiem Atlantijas cikloniem. Viņi visi veļās kā virpuļi, kā redziet attēlā, jums ir parādīts. Ok, paldies tev, man ir jautājums. Kāpēc, lai man interesētu Ziemeļa Sibīrija? Nu, tāpēc, ka no turienes nāk tas augstums. Ok, tas būs alkārtas skatuls fināls, ja? Rektu. Tā, sākot no pašas augstums. Jā, jā, tieši tā. Enerģiski no skatuls aizkulisēm nākam ārā un uzrunājam skatītāju un arī klātsošos, kas atrodas tajā šova finālā, ja? Tieši kā tekstā. Tieši tā, jā, jā, bet nu tā ir izteiksme. Tā, tā, lai es... Uzmanību. 3, 4, aiziet! Esiet sveicināti Latvijas vērienīgākajā muzikālajā šovā O-kartu. Nekas ir viskārtībā. Esiet sveicināti Latvijas vērienīgākajā muzikālajā šovā O-kartu. Es skatos finālā. Kopā esam pavadījuši 3 ar pusi mēnešus un ārojuši 14 krāšņus šovus. Paldies, paldies. Tagad to pašu bez lapiņas. Esiet sveicināti O-kartus, O-kartus. O-kartuve, klausies, tā ir laba lieta, ne? O-kartuve. Darbojas šova finālā. 3,5 mēnešus esam jau vērojušos talantīgos cilvēkus uzstājumies. Un šodien ir pienākusi pēdējā īstā diena, kad jūs skatītāji izvēlēsieties, kurš paliek un uzvar un saņem BMW 350. Paldies. Bravo, 350 labi, BMW. Jā. Ļoti labs. Tā, kolēģi ir jautājumi? Ne, man vairāk nav. Paldies. Paldies. Super. Paldies. Tā. Paldies. Man ļoti patīk tiešās laikziņas un izglītojošie šovi. Un arī, protams, dziedāt ir labi, bet pēc dziesmām arī mazliet vajadzētu izglītoties.